Заебись. Бля, кракч весь вся, помать. Весь кракч. Не знаю, не можу. Es skrīdu, kad mahājies. Ka mahājies tur uz ceļa. Nu, kad skrēji. Pagad no ropējās. Kvadra style, motherfuck. Vēsi, ne? Jēbal. Tev vajadzēja ņemt aiz priekšas un vilkt vārā. Vārs jau nē. Nu, davai. Bļāj! Ielūzu mani. Brinks, motherfucker. Sēdeklis atbrauca. Work it, bitch, work it. Slidini pa ledu aklimatoru. Neko, neko. Šit tā tik ir zivs. Tā tak ir zivs. Galais ledus lūdzu. Viņš nāk, viņš nāk! Es redzu asti! Tā nav asti!